Sveicināti! Ir 1517. Gads. Tuvo austrumu pasaulē nemierīgi. Un ne tikai tur. Osmānijas impērija ieņem Ēģipti, uz nāvu notiesātās sultānu. Moldāvijā troni ieņem 11-gadīgais Stefans IV, galvenie noteicēji tāpat ir osmāņi. Tiek ieņemti Jemena. Osmāņu rokās nonāk arī Meka un Medīna, savu brīvību zaudē arī Libāna. Savukārt Prūsija noslēdz militāru sadarbību ar Krieviju pret Poliju un Lietuvu. Bet Spānijas karalis Karls I ieceļ savu austriešu tantu, lai tā valda pār Nīderlandi. Maroks sāk karot ar Portugālu, bet pār okeānam spāņu konkistadors Kordoba mēģina atkarot no vietējiem Meksiku. Vieni kari. Leivenes pilsētā savukārt tiek dibināta akadēmija, kurā mācīsies trīs svētās valodas – ebreju, grieķu un latīnu. Bet Bavārijas hercoga dēls Johannes uztaisa visu savu laika pieejamo zināšanu apkopojumu, ko nosauc neparastā vārdā enciklopēdija. Rafaels Vatikānā turpina gleznot freskas, pabeidz savu gleznu Kristus krusta nešana, bet kādā Slovākijas pilsētā Velčā tiek izgatavots lielākais koka altārs pasaulē. Minhenē tajā laikā pamazām nobloku mēra epidēmija, bet Šveicē pilnībā aizsals Cīrihs ezers, kas to laik bija ļoti neparasta parādība. Šajā gadā cilvēks ļoti satrauc un biedē iespēju, ka viņi var netikt debesīs savu grēku dēļ. Un tāpēc tie tiek sūdzēti visos iespējamos bitskrāsos. Un par grēkiem pienākās arī sods. Taču tiek piedāvāta arī alternatīva – indulgences. Tās nopērkot soda daudzums, kas izciešams par sadarītiem grēkiem, tiek būtiski samazināts. Un kurš tad negrib izprukt cauri ar mazāku sodu? Šie darījumi baznīcē ļoti vajadzīgi, jo trūkst naudas Pētera bazilikas celtniecībā Romā. Pus no ienākumiem par indulgenču pārdošanu aiziet šai būvei, bet par otru pusi finansē vietējo arhibīskapu, uztur pašus indulgenču, pārdevējus un grēku atvairu sludinātājus. Arī Vitenbergas draudzes locekļi labprātāk pērk indulgences, nekā dodās pie bitskrēsla. Par to ļoti satraukts ir vietējais augustīniešu ordeņu vikārs vārdā Mārtins Luters, kurš nosūta savu zemes virstam Brandenburgas Albertam vēstuli un aicina uz diskusiju par šādas grēku atvaižu prakses atbilstību. Vēsturnieki joprojām strīdās, vai šīs vēstules šo 95 tēžu pienagošana pie Vitenbergas baznīcas durvīm ir vai nav bijis vēsturisks fakts, vai kā tas arī nebūtu. Kas ar to visu sākās, mums ir labi zināms. Tagad to sauc Reformācijas sākumu. Un arī mēs šodien esam kopā Reformācijas dienas svētbrīdī. To iesāksim Tēva un Dēva un Svētā Gara vārdā. Guys, what's up?
Reformācija ieteicina jaunu ticību ļoti daudzos. Bībele tiek izdota vietējās valodās, un arī šodien mēs uzklausīsim lasējumu no Bībeles, kas atrodas uz mūsu altāra. Šī Bībele ir 300 gadus pēc reformācijas iespiesta. Diezgan vērts. Lasējums no vēstules romiešiem. Tā trešā nodaļa. Bet no Dieva taisnība bez bauslības ir zināma tapusi, un to papliecināt no tās bauslības un tiem praviešiem. Bet tā Dieva taisnība caur to ticību iekš Jēzu Kristu uz visiem un pār visiem tiem, kas tic, jo tur nav nekāda starpība, nekāda starpība nevaida. Jo visi ir grēkojuši, un tiem tā teikšana trūkst priekš Dieva, un to taisnot bez nopelna, un viņa žēlastības caur to atpirkšanu, kas caur Kristu Jēzu notikusi. Ko Dievs pa priekš ir novicis par salīdzināšanu caur to ticību iekš viņa asina, kā tas savu taisnību parādītu caur pamešanu to pa priekš darītu grēku. Iekš Dieva paciešanas, kā tas savu taisnību parādīt šinī laikā sevi taisnu esam un taisnu darām to, kas tad ir no Jēzus ticības. Tad nu kur ir tā lielīšana? Tā ir zudusi. Caur kuru bauslību to darbu? Nē, bet caur ticības bauslību. Tad nu mēs turam, ka cilvēks top taisnots caur ticību bez bauslības darbiem. Šodienas Bībelē šis teksts mazliet saprotamāks. Bet tagad neatkarīgi no bauslības ir atklājusies Dieva taisnība, par ko liecina bauslība un pravieši. Ka Dieva taisnība ticībā uz Jēzu Kristu ir visiem, kas tic, tur nav nekādas atšķirības, jo visi ir grēkojuši un visiem trūks dievišķās godības. Bet Dieva žēlstībā viss tiek attaisnot bez nopelna, jo viņš tos ir atpircis Kristu Jēzu. Viņā, ko Dievs licis par izlīgumu, viņa asinīs, ko saņemam ticībā, lai Dievs parādītu savu taisnību. Un Dievs piedod grēkus, kas darīt iepriekš dievišķās pacietības laikā, lai parādītu savu taisnību tagadējos laikos, ka viņš pats ir taisnis un attaisno to, kas tic Jēzu. Kur nu ir mūsu dižošanās, tā ir zudus. Ar kādu bauslību? Darbu bauslību, ne ar ticības bauslību, jo nu esam pārliecināti, ka cilvēks tiek attaisnots ticībā neatkarīgi no bauslības darbiem. Tā Kunga vārds. Parasti uzrunas rakstu sēžot pie rakstāmgalda vai atpūtas krēslā, dažkārt dīvānā, bet šoreiz nolēmu to darīt altāra priekšā. Šī altāra priekšā, jo mūsu draudzes centra autārs pats par sevi ir kā runājošs evaņģēlijs, nesot pašu svarīgāko vēstu. Dievs mūs glāb ticības un nevis mūsu panākumu, sasniegumu, uzvaru, rezultātu un radītāju dēļ.
un tā, lūk, esmu altāra priekšā. No tālien skatoties, un iespējams jums tas ir mazliet jāiztēlojās, šis altārs izskatās kā ekrāns no griestiem novaists. Šķiet tulīt tas savulēsies un uzpurgs augšā, paslēpsies griestos, taču nē. Tas te stāv tāds jau 12 gadus un nekustās ne no vietas. Ko viņš mums rāda? Šis altārs. Vispirms jau acīs krīt tas, kam uz altāra jābūt. Skaists, svīpētā stiklā izstrādāts krusts, tam pieskaņots stiklu svečturi, kā lēzenu pakāpienu stiklu kalnā. Ziedi arī nejaušā tā vāzē sabāst, bet ar domu un gaumi. Sena bībele iespiesta vien 300 gadus pēc reformācijas. Tā pati, no kuras šodien lasīju. Nu, vairāk tādu nekā īpaši uz altāru nav te priekšā. Taču ieskatīsimies dziļāk. Mazliet atkāpjoties un ieraugot altāru kā ekrānu, pamanam tādu kā neparastu altāru gveznu. It kā ekrānā būtu bilde. Reliģisku motīvu gan tur maz. Šī altāra gvezna neiederas klasisko altāra gveznu rindā. Tā vienkārši rāda, kas dzīvē ir. Neliels uzkalns, diezgan stāvs, kā dzīves nākamais kalns, kas tikai no tālvienas izskatās viegli pārvarams. Uz kalna mētājās kritušas lapas, kas vēlāk ziemā ieaugsies zemē. Uz nokalna tur šķūnītes, aiz kura rībotām sienām slēpjas malka, drāšu žoks. Tad visādi biežģi kopā sauguši krūmi, divas mājas un koks ar tām. Logi, caur kuriem iespējams kāds mūs vēro. Dzeltenās lapas, kas vēl krietni, daudz turas koku zaros un debesis. Un milzīga betona mala, kas ir kā karājās gaisā, kā tāds piekaramais tilts. Tāda mūsu altārim altāra gleznā. No dzīves, no tās, kas te mums apkārt. Glezna, ko maina gadavaiki, cilvēki, jā, kādreiz šajā gleznā cilvēku daudz, viņi kaut ko svin tur ārā, lai ar kaut ko nodarbojās. Kadreiz šajā gleznā ielavās draudz centra kaķi, citreiz gorās vārnas. Kaut kas mainās, bet lielākoties viss jau paliek tāds, kāds tas ir. Un tad es domāju, cik bieži mēs to, ko uzskatām par skaistu, līdz pēdējiem nosvīpētu ar galmu sakārtotu to, kam kādu lielāku vērtību, to mēs liekam priekšā. To sakārtojam priekšpusē, tā ir kā tādā izstādē, lai visi redzētu, cik labi, cik nozīmīgi, cik svarīgi mēs esam. Par ko mums būtu jāciena, jāmiju, kaut kas jādod, kaut kas mums jāatlaiž. Arī Dieva priekšā mēs bieži cenšamies izskatīties pēc iespējas pareizāk, labāk, ievērojam tos vai citus priekšrakstus, noteikumus, nu ne jau tik daudz vecās derības, bet mūsu pašu daudz mūsdienīgākās bauslības noteikumus. Jo Dievs taču skatās, vērtē, viņam ir tāds lodziņš kaut kur, kur caur aizskriem viņš mūs redz, un skatās, kāda mums ir tā izstāde. Cik laba viņa priekšā izskatās mūsu dzīve. Bet evaņģēlijas vēstīja ne mūsu darbu, bet ticības dēļ. Mūsu dzīvē, tāpat kā šajā altārī, stikla krusts nav vērtīgāks par šķūnīti. Vēji nopūstās lapas, mūsu tik daudzie dzīves aizpūstie sapņi, Dievam nav mazāk mīļi, kā altārī iedegtās iztaisnoties vienmēr gribošās sveču ugnis. Dievs mūsos mīl visu, kas tur mūsos pašlaik ir. Dieva mīlestībā ir vieta gan skaistajam, gan neglītajam, gan cēlajam, gan parastajam, arī prastajam, gan izslīpētajam, gan apdrupušajam. Dievs mūs mīl mūsu pašu dēļ. Mūsu ticības, mūsu uzticēšanās dēļ, ka viss, kas manas dzīves gleznā, tas viss kalpo viņam. Tas viss ir tikpat svēts, kā vissvētākais altārs. Varbūt mēs paši esam tādi mazi, staigājoši Dieva altāri. Cilvēki, kuros Dievs ar mums kopā sadarbojoties, mūs pārvēršot un pārveidojot mūsu maina no vecā uz jauno, no sastiekumu uz dzīvību,
no bēdām uz prieku, no skumjām uz rimtumu. Un vēl, šis autors izskatās gan kā glezna, gan arī kā rāms. Tas nozīmē, ka tava dzīve ir kādā lielākā rāmī, lielākā mērogā ielikta. Manai dzīvē ir kāds ietvars. Un pat ja arī pati dzīve kādreiz nešķiet tik laba, tik iedzīga, tik izdevusies, kā gribētos, manai dzīvē vienmēr ir Dieva gaismas, Dieva zelta ietvars. Jo viņš ir kā teica vai mamma, kurš ierāmē visdargākā rāmī sava bērna viskricavīgāko zīmējumu. Dieva žēlstības ietvars, kurā turas mana dzīve, kurā tā ir ierāmēta, ielodēta, iestiklota, lai neviens to nesašrīkā, nesaburza. Un mana dzīve nekad neizkratīs no šī ietvara. Nekas nespēs mani no šī ietvara vairs šķirt. No Dieva zelta, Kristus gaismas ietvara. Un tāpēc ir svarīgi šad un tad apsēsties altāra priekšā un to ieraudzīt. Ka mana dzīve ir Dieva rokās. Viss, kas manā dzīvē, tas atrasas viņā. Dievā vieta ir arī manam šķūnītim, manām šī brīža seitiņām un žodziņiem, ko esmu saslējis, bet arī kalnam, kuram man tagad pāri jādodās, arī visādiem džungļiem, kas manī sālūši, bet arī debesīm, saulei, plašumam un jaunai caurspīdīgai Jeruzalemei. Un kad tas viss, tik bieži pretrunīgais, dažādais, atšķirīgais, kas manī, kas katra mūsu dzīvē, tas neprastā kārtā turas kopā. Dieva žēlstības, mīlestības, ietvarā, dargākajā, kas vien ir. Dievs mani mīl, jo es esmu. Un šo es esmu neuzvar nāve un grēks. Un mēs katrs esam Dieva ciltskokā. Viņa genogramā ierakstīti. Esam viņa bērni. Jā, dažādi bērni, atšķirīgi, bet viņa. Ja domājaties, visi cilvēki, viņa bērni, kā gan mainītos tas viss, kas tur ārā, ja katrs cilvēks šajā pasaulē to no visas sirds atvērt, ka visi cilvēki, viena tēva bērni, visi vienā ietverā, visi ar vienu lielo mīlestību saistīti. Tas arī ir evaņģēlijs, gan pirmajā, gan 1517. Gan 2022. Gadā. Āmen.
Šajā brīdī mēs apliecināsim ticību ar kādu nedaudz citādāku ticības apliecību. Ticības apliecība. Mēs neesam vieni. Mēs dzīvojam Dieva pasaulē. Mēs ticam Dievam, kas ir radījis un rada, kas nācis Jēzū vārds tapis miesa, lai izlīdzinātu un darītu pa jaunu, kas darbojas mūsos un citos caur karu. Mēs ticam Dievam. Mēs esam aicināti būt par baznīcu, līksmoties Dieva klātbūtnē, dzīvot ar cieņu pret radību, mīlēt un kalpot citiem, meklēt taisnību un pretoties ļaunumam, sludināt Jēzu krustā sisto un augšām celto mūsu tiesnesi un cerību. Dzīvē aiz nāves Dievs ir ar mums. Mēs neesam vieni. Pateicība Dievam. Mēs lūksim Dievu. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies. Un Tev lūdzam, dod mums šādus brīžus, kur savu dzīvi varam ieraudzīt Tavas mīlestības ietvarā, mīlestības rāmī, Tavas gaismas, Tava zelta, Tava žēlstības ietverts. Palīdz, Kungs, mums uzticēties, ka mēs neesam tikai tāds kā labs, ko vējš aizpūš prom, bet ka mūsu dzīve vienmēr, vai varbūt cik maz niecīga, cik nenozīmīga, cik ātri paējoši tā neizskatītos, tā ir Tavā ietvarā. Tu esi mūsu dzīves mērogs, Tu esi mūsu dzīves pamats, Tu esi mūsu zeme un mūsu debesis. Un tāpēc mēs Tev lūdzam palīdz, vai mēs katrs, lai kāds būtu mūsu dzīves, lai mēs to zinātu, ka mēs no žēlstības esam taisnoti, mēs žēlstībā esam izglābti, Tava žēlstība ir mūsu platums, augstums, garums, dziļums. Un vēl daudz cits dimensijas, ko varbūt nemaz neapzināmies. Dievs, Tavās rokās mēs liekam katru sevi, mūsu katra atšķirīgās dzīves. Liekam Tavās rokās mūsu sapņus un mūsu nodomus, mūsu centienus un mūsu kļūdas. Tavās rokās liekam visu to, kas ir izdevies un kas nav izdevies. Un arī to, kas nekad neizdosies un nekad nenotiks. Bet mēs ticam, Kungs, ka tas viss ir Tavā lielajā nodomā, Tavā nosākumainajā vadībā iekļauts un ietverts. Mēs esam Tavi bērni un neviens vairs mūs neizdzēsīs no Tava cilvēka, no Tava lielā stāsta, ko Tu rada kopā ar mums šajā pasaulē, caur mūsu mazajām dzīvēm šajā laikā. Mēs Tev lūdzam par baznīcu. Mēs Tev lūdzam, Kungs, par mūsu Luteru draudzi, jo īpaši mēs Tev lūdzam par Ukrainu. Mēs lūdzam, Kungs, vai tas viss posts var atstāt vismazāko ļaunumu, vismazākās sekas. Un mēs Tev lūdzam arī par tiem, kas ir nemīlestības apsēsti un naida pārpilni. Tavās rokās, Kungs, mēs liekam visas lietas, jau īpaši tos cilvēkus, kas ir ievainoti, kas ir grūtībās, kas ir slimi, kas ir pēdās. Visus tos, kur dzīve nav tāda, kāda viņi to būtu gribējuši dzīvot. Visas lietas Tavās rokās, Tev uzticamies un zinām, ka kopā ar Tevi beigu beigās mīlestība ir stiprāka kā naids un gaisma ir stiprāka kā tums. Lūdzam Taviem vārdiem. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība. Tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs to ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos.
Dievs tevi svētī, Dievs tevi pasargā, Dievs apgaismo savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs, Dievs paceļ savu vaigu uz tevi un dod tev mieru. Tagad un vienmēr, lai kur tu.